Daudzveidīgas rotaļas un spēles gan uzlabo bērnu kustību koordināciju un attīsta domāšanu, gan ir arī būtiska brīvā laika pavadīšanas iespēja. Tāpat arī bērni rotaļājoties kopā ar ģimeni un vienaudžiem apgūst savas pirmās komunikācijas un sadarbības prasmes. Par to, lai apkārtējā vide ciematos būtu piemērota bērniem, īpaši domā arī Rēzeknes un Viļānu novadu iedzīvotāji. Bērzgalē pirmsskolas izglītības iestādī gadu apmeklē aptuveni 40 bērni, tāpēc nebija nekādu šaubu, ka biedrībai Sieviešu interešu klubs Astra ir jāpiedalās līderu programmā ar projektu, kas palīdzētu atjaunot un ierīkot rotaļu laukumu. Bērndārza teritorija arī jau īkurtas bija nolītojušas, savu mūžu nokolpojušas, un tāpēc, var sacīt, ka tādi divu veidu ieguvumi bija. Ieguvums ir bērndārza bērniem, par cik lielāko daļa Bērzgaļas bērnu apmeklē bērnu dārzu. Mums ir tādu, kas mājās dzīvoja. Un pa vakarim un pa brīvdīnam un vasarā, tad, kad bērnu dārzs netiek izmantots audzēkņiem, tad bērnu laukumu var apmeklēt arī visi pārējie iedzīvotāji. Vecāki ar bērniem, ar māmiņam. Teritorija ir izžogota, tas ir pluss ļoti liels, bet jai nav slēgta, tā kā jai ir brīvi apmeklējama. Pateicoties projekta Bērnības zeme īstenošanai, Bērzgales pirmsskolas izglītības iestādes pagalmā uzstādītas drošas, pirmsskolas un sākumskolas vecuma bērniem piemērotas 6 veidu iekārtas. 2 skaitļu mojiņas dažādas, slidkalniņš, tad viens lielāks slidkalniņš ar vesels rūtaļu komplekss, 2 veidu šūpoles, balansieris i arī karuseļēts. Projekts par bērnu rotaļu laukuma ierīkošanu veiksmīgi īstenots arī Ratnieku ciemā. Tā izveides mērķis ir gan daudzveidīgāku bērnu atpūtas iespēju nodrošināšana, gan ciemata apkārtējās vides sakopšana, iesaistot labiekārtošanas darbos arī vietējos pagasta iedzīvotājus. Līdz šam te bija vienkārša kolns, kur bērni zīmē gan varēja braukot ar ragaviņiem, bet porīstis tā bija, diezgan aizlaistas stāvoklī bija. Lielāko daļa ciemata iedzīvotāju bērniņu, visus tos kūciņus te stodēja, visu palīdzēja. Redzat, kāds smugs dīkis ir, ja? Un blokus atcerūdās ļoti skaists laukumiņš bērnu rūtaļu, kur varētu atsapūstīs pēc grūtas darbadīnas, gan mamiņas atīt ar bērniem, gan arī bērni vienkārši izbaudūt vasaras brīvdienas, kā mēs redzām tagad, pēdējo dīna atpūtai, i tad sāksies škola. Tad tokiņ pēc školas varēs izmantot tādu izdevību, kā palūžņot, pašilpotīs, pavuzanotīs. Ratnieku ciemata iedzīvotāji uzsver, ka svarīgi ir realizēt tieši tās idejas, kas būs aktuālas ilgtermiņā, kā arī radīs smaidu uz lūpām un pozitīvas emocijas gan bērniem, gan arī viņu vecākiem. Pierādījums tam, ka laukuma izveidē ir būtiska loma ciema dzīves apstākļu uzlabošanā, ir bērnu smiekli un čalas, kas Ratnieku rotaļu laukumu piepilda visas dienas garumā. Vismā ļoti daudz bērnu. Te, kas ocīja pa vakaru, klaigus tos, smiešanos, skrīšana lelērā. Vairāk tas karuseļs. Tas jau jimtī ir trokums iet, sasās tos meitenis, puiki tos griež, tie tās pīkšana, tie visas dzelas jau viedītīm. Pirms 2 gadiem arī biedrība Irbītes īstenoja projektu aktīvās atpūtas laukuma Ilzītes muižiņa izveida Ilzes kalna pagastā. Tagad ģimenes ar bērniem ir gandarītas, ka rotaļāties vairs nav jābrauc uz pilsētu, bet ērti pieejams un daudzveidīgs rotaļu laukums atrodas pašu mājās. Ideja radās mums jau 2010. gadā, kad 5 mammas, kuru bērni gāja vienā bērndārzā, apvienojāmies un pēc bērndārza vadītājas iniciatīvas sākām domāt, kā bērniem kaut ko jaunu izveidot, jo esošās atpūtas iespējas, izklaides iespējas bērniem, protams, bija nekādas. Padomju laika mantojums, kas bija palicis bērndārza rotaļu laukumā un māju pagalmos. Bērnu rotaļu laukums ir aprīkots ar šūpolēm, slidkalniņiem, smilšu kasti un karuseļiem, un visas iekārtas ir piemērotas dažāda vecuma grupām. Kopā ar ģimeni atpūsties var gan mazākie, gan lielākie bērni. Jaunās māmiņas to, tiešām tas ir nenovērtējami, man liekas, viņām jau bērnus nodarbināt, savaldīt un kaut kā izklaidēt ir ļoti grūti, mājās arī nevar noturēt, tāpēc ir brīnišķīgi, manuprāt, kad viņiem ir iespēja tiešām nākt un kopīgi māmiņas var kopīgi apspriest ikdienu savu un kopīgi ar bērniem pavadīt laiku.
tas tāds ļoti vērtīgs, manuprāt, ir priekš neliela pagasta īpaši. Bērniem ļoti patīk. Ir tas rotaļu laukums. Tik tiešām katru dienu tik tiešām bērni šeit spēlējās. Vai tu bieži nāc uz šejieni? Rīt būšu, aizparīt. Bieži šeit es nāku. Kas šeit ir pats interesantākais? Man šeit visvairāk patīk šūpoles. Man mājās vispār nav ko darīt. Un ko jūs šeit darat, kad atnākat? Spēlējamies, šūpojamies. Un griežamies, kāpelējam pa trepēm, nos rītkauniņiem šļūkam. Lai bērni varētu rotaļāties un sanākt kopā arī iekštelpās, Ilzes kalnā tika realizēts otrs projekts – bērnu rotaļu istabas izveide Ilzes kalnā. Ilzes kalna pirmsskolas izglītības iestādes telpa, kas iepriekš tika izmantota sākumskolas vajadzībām, ir ieguvusi otru elpu un aprīkota ar bērnu rotaļlietām. Rotaļu istabā tātad bērniem ir plasmasas bumbu baseins, kur var izdauzīties bērni. Tad ir mīksto figūru komplekts, kur ir 36 geometriskas daudzkrāsainas figūras, kuras var gan taisīt visādas pilis, var jebko no viņām izveidot. Tādā veidā bērni apgūst gan krāsas, gan formas, gan veidošanu un tam līdzīgas lietas. Tāpat ir arī izveidots pirkstu motorikas komplekts, kur viņi var staigāt un attīstīt un dažādas arī šīs faktūras un izmēģināt un ar pēdiņām visu to sajust un sataustīt. Man šeit ļoti patīk, šeit daudz mantu, ar ko var paspēlēt. Ko tu šeit visbiežāk darītu ar draugiem, draudzenēm? Mēs ar draudzenēm spēlējamies, ar manu draudzeni, ar viņa brālīti mazo. Es šeit atnācu spēlēties ar savu mazo brāli un pieskatīt savu mazo brāli. Kas šeit ir pats interesantākais? Bumbā spēlēties. Kuras atrakcijas visbiežāk izmanto? Laikam viņu groti. Ilzes kalna Bērzgales un Ratnieku ciemu iedzīvotāji ir pārliecināti, ka jebkuras grūtības ir pārvaramas. Galvenais ir apzināties, ka jebkura ideja ir īstenošanas vērta. Projekta autori ar nepacietību gaida jauno līderu stratēģijas periodu, lai bērniem un jauniešiem piemērotas vides labiekārtošana noritētu vēl straujāk. Es domāju, ka tas ir ļoti liels atbalsts. Tas tiešām ir, lai laukos nejustos mēs atdalīti, lai nejustos kaut kā savādāk. Tiešām tas ir iespēja laukos attīstīt jaunās ģimenēm, dot iespēju tiešām palikt uz vietas, nebraukt projām, lai viņi arī redz, kad ir iespējas arī tepat uz vietas kaut ko darīt, ir iespējas bērniem, kad nav jāmeklē kaut kur labāka dzīve pilsētās vai ārzemēs. Gonas iediet sātā, pazvarētīs aiz lūga, ja jums ir kāda ideja, mēģiniet īstenīt projektus. Nākamajā raidījumu cikla līderu projektu ieguvumi Rēzeknes un Viļānu novados 8. raidījumā turpināsim stāstīt par projektiem, kas radījuši interesantāku rotaļu un mācību vidi bērniem un jauniešiem Rēzeknes novada Čornajas un Nautrēnu pagastos.